Melnie punktiņi – skrubenos! Jaunais L'Oreal Smooth Sugars attīrošais skrubis. Trīs cukura veidi ar ādu attīrošām kivī sēkliņām. Rezultāts – attīrīta svaiga āda, kas staro kā jauna. Smooth Sugars attīrošais skrubis ādas svaigumam. Pret raupju vai blāvu ādu izmēģina Smooth Sugars barojošos vai mirdzumu piešķirošos skrubjus no L'Oreal Paris. Mēs esam tā vērtas!